ciao, visi strāvotē un es gribēju tā kā jums atstāt Discord serveri. Nu, linka nav aprakstā, es zinu, bet šis ir mans Discord servers, kurš sauc, bet jāraksta ar mazajiem burtiem. Ar mazajiem burtiem, what the fuck? Jāraksta ar mazajiem burtiem, Ralfo TV 2, ar mazajiem burtiem, un te ir, piemēram, te ir ģenerāli par gameplays, fanu sveiciens, shares video un bildes, video, nu, par maniem video, kurus filmēju, standoff 2, tāpēc jā. Šitas arī ir mans Discords, es izveidoju savu grupu, kur jūs varat visi droši nākt un cerams, ka mēs tur tiksimies. Atā!